Bija viena līga, šitā būs līga divi. Līga atgriežos. Līga atriebjās. Lasāts seriāls. Nodziedās mums cik dziesmas? Divas. Divas dziesmas, un kādas tās būs? Nesak man neko, un draugs. Un draugs. Un tev bija viens draugs, kas solījās tev draugu palīdzēt. Jā, pamūki. Jā, tādi tie draugi ir. Jā. A tev vajadzēs draugu dziedāt vienai pašai? Jā. Bet labi, neviens tam netraucēs, varēs mierīgi dziedāt. Vai kā jau nosatīs pēc tam? Tā, un tad klausāmies divas jaukas dziesmiņas.
Ļubīt. Thank you.
Pēteris Pētersons. Ar segu vārdu Nēlis. Pasniegs trakais. Wow. Jā. Tas mācīja. Pastāsti kaut ko pa savām dziesmām, ko tu dziedāsi. Es domāju, tu no sākuma prasīs, cik man ir gadu, kur es dzīvoju, kāpēc es vispār šeit dzīvoju. Gadu man ir 31, laikam pats vecākais visā šajā kuplā pulkā. 31,364 dienas. Nu, paigais vecis. Nu, pareiķi. Dziesmas. Pirmā būs pirmā dziesma, otrā būs otrā dziesma. Pirmā dziesma būs Kazaku ierindas dziesma. Nevis tie, kas ir tādām mazliet kā pašaurām acīm, bet Kazaku. Nevis Kazahu, bet Kazaku. Un otrā būs laikam mana. Tā vismaz es no rīta domāju, tagad es vairs neesmu pārliecināts. Gan vārdi, gan mūzika. Nu, ja. Kad tev ir dzimšanas dienas? Nu, paskaidri, 364 dienas. Tas zināk, mums jāpagāja tikai ir... Viena diena. Viena dienu. Un arī viņam būs jubileja, un arī jūs varēsiet viņu sveikt. Jā, par pasniegt trako runājot, vakar man piezvanīja tādu jauku meiteni un teica, nu, varētu tādu un tādu dziesmiņu. Es viņai saku, nu, nav problēmas, protams, mēs varam. Viņa teica, nu, tad, vot, tā ir labi, okei. Trijās valodās mēs runājam. Nu, tad, vot, tā ir labi, okei. Nu, ko, ja mēs šeit angliski esam dziedājuši, latviski esam, tad atliek šī trešā valoda, šī krievu valoda. Atcerēsimies kādreiz otro dzimto valodu. Пуля брат.